snapi. Represētie. Kā jums gāja tajā okupācijas laikā? Nu, kā gāja? Kad pienāca 49. Gads, tad visiem bija viens litenis. Kas nepatika, tos iespundēja vagonā un uz tālim projām. Galvenais visus sievietes, mazus bērnus. Un... Nu, visus no vietas. Jā. Visus no vietas. I stā, vecus, i zīdaiņus, i invalīdus, i nevarīgus absolūti. Visus no vietas ņēma, neskatoties ne uz ko. Jā. Un kā jums izdevās no tā selles tikt ārā? Nu, kā izdevās? Bija jāizdzīvo. Gandrīz 10 gadu Omskas apgabalā. Pēc tam pēc Staļina nāves jau sāka rakstīt iesniegumus uz atbrīvošanu. Nu, tad 56. Gadā tikai, kā saka, pienāca atļauja tā teikt atbrīvoties. Nu, 57. Gadā atgriezos Latvijā atpakaļ. Tad jums ļoti paveicās. Cik gadus jūs pabijāt verdzībā? Nu, no 49. Gada. 25. Marta. Un izgājāt? Kurā gadā? Kurā gadā jūs atbrīvojāt? 57. 1957. Kaut kur 8 gadu laikā. Jā. Nu, 9 gadrīz. 9, jā, jā, jā. Nu, visādi gāja pa tiem laikiem, bet, nu, paldies Dievam, es uzskatu, ka man paveicās tādā ziņā, ka nebijām, kā saka, pārmērīgi tādos sliktos apstākļos. Mana ģimene, kā saka, nokļuva Omskas apgabala padomu saimniecībā pie Ķiļietka, kuras direktors, paldies Dievam, bija ebrejs pēc tautības, kas par latviešiem nu, daudz ko zināja un viņus uzskatīja par amatniekiem, par darbīgiem cilvēkiem, un viņš labprāt viņus pieņēma un izmantoja darbā, cik viņam bija atļauts toreiz pēc tā laika likumiem darboties. Nu, varbūt pateicoties viņam, mums klājās samērā vieglāk nekā tiem, kas nonāca kaut kādos kolhozos, kur absolūti nekā nebija, ne maizes, ne iztikas. Mums tomēr, kā sovhozā, tur maksāja kaut kādu minimālu algu tiem, kas strādāja, un bērniem atļāva iet skolā. Tā kā, jāsaka, es esmu pateicīgs Dievam un likterim, kad man šajā grūtajā laikā, tomēr salīdzinoši ar citiem, ļoti, ļoti paveicās. Bet jūs ziniet, ka žīdi, ja, ļoti daudz žīdi slepkavoja latviešus, ļoti daudz žīdi. Nu, tur jau tā lieta. Un šitais žīds jūs atstāja dzīvi tāpēc, ka jums, viņiem vajadzēja to darba spēku, to svergu. Vajadzēja darba spēku. Toreiz, jā, kad nu, mūsu, tā teikt, ešalons iebrauc Omskas priekšpilsētā Kirovska, tur bija sadzīti no visa rajona. Tas Uļjānovskas rajons ļoti plašs, liels. No kolhoziem, no sovhoziem, no visiem tā kā vergu tirgu. Un tie izvēlējās ģimenes, ko pieņemt, kā saka, pie sevīm. Par vergiem, strādniekiem. Par vergiem pilnīgi, jā. Nu, tā mūs tur, kā saka, arī, es vairs neatceros, cik mēs ģimenes bijām. Kāds 5-6 sakrāva uz milzīgām traktora ragavām, jo tas bija 8. Aprīlis, vēl bija sniegs mazliet, un varēja pa tām traktora ragavām, pa tiem sniegotiem laukiem, kas bija kopā ar dubļiem, ar sniegu, ar atkalu mūsu
aizvilkt uz nu, tām sāģām, kur mūs izmitināja. Nu, bet tagad, piemēram, tos pašus ukraiņus un krievi, kas savā starpā kaujas, tā ir dieva sots tiem, jo padomjā savienība, krievi, ukraiņi, Baltkrievi, visi, tie visi slepkavoja Latvijas, visi bija viņu banda. Un tagad forši, kad viņi tur kaujās savā starpā, viens otru slaktē. Un tagad viņi noteikti jau vairāki noslaktējuši nekā latviešu izvedu. Bet tas ir dieva sots viņiem. Nu, tas ir kaut kas briesmīgs, jo tanī laikā, jāsaka, tanī pašā sāģā, kur mūs izmitināja, tur bija, es nezinu, visu tautību pārstāvji. Nu, visādos liktiņos viņi tur bija. Daudz agrāk citi bija tur brīvprātīgi ieradušies un visādi. Nu, es nezinu, tur bija ukraiņi, tur bija lietuvieši, tur bija igauņi, tur bija kalmiki, tur bija tatāri, tur bija ukraiņi daudz arī. Nu, es nezinu, kā saka, viņu liktiņus tik tālu, lai pateikt, kādā ceļā viņi tur nokļuva un kad viņi tur nokļuva, bet bija ļoti daudz. Nu, bet man visvairāk sirds sāp par to, ka latvieši, mēs jau tā maza valstiņa bijām, maza valstiņa, un tos pašus visus, un krievus vietā saveda. Es redzu savus pārstāvis no Vaiņodas, kas ir ieradušies. Labi, paldies jums, paldies. Gaidiet no sākuma. Man jāsaka, kas es esmu. Sveicināti, jā. Kas jūs esat? Jā. Es esmu Aida Pūce. Meitas uzvārds Zaķi. Mani izvedā 1949. gada 25. martā. Man bija trīs gadi. Māsai bija 5 gadi. Brālītim bija 12 gadi. Un vecākais brālīts mācījās Jāņa Mužā. Viņš palika Latvijā. Mūs izveda no Sērmokšu ciema, no stacijas Dzērbene. Protams, es ceļu neatceros, kā mums veda tur vilcienā, lopu vagonā. To parāk maz es atceros. Un mūs izveda Tomskas apgabala, Malčānos rajons, Sakalovskas ciems un sāģe Biļena. Mums no sākuma, es atceros, mūs ievietoja vienā puspagraba istabiņā pie Ždanoviča mājā tur, tāds puspagrabs. To es cik ilgi es neatceros, pēc tam mēs dzīvojām vienu pusmājiņā, Biļenā viena istaba. Uzmaiņa. Perā tāda priekštelpa un tāds nolikta viņa. Protams, to... Un tā tur bija ļoti, ļoti nabadzīgs ciematiņš bija. Ļoti, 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 ļoti nabadzīgi bija. Protams, bija... Nu, es neatceros tiks labi, protams, arēšana bija tā grūtāk, protams, to es tik smalki vairs neatceros, no Baltmaizi jau, protams, neredzējā. Rūkmaizi kaut kur viss, kas mantiņas bija saliktas līdzi, ko zaldāt palīdzēja salikt, jo to tika pārdotas visas un nopirktas tur kartupeļi. To es atceros, kad vēl maziņi bija. Mizoja sasaušas kartupeļus, ko māsa mana rīvēja un tad to lika pie maizes, cepšanas. Es saprotu, ka grūti stāstīt, bet ko jūs tāds mazs bērns izdarījāt, ka jums krievi šitie nolādētie slepkavas izsūtīja? Nu, ko nezinu, to nezinu. Ne t-
tēvs bija ne Vācu armijā, nekur jo vācieši jau neņem, jo bija ģimenes cilvēki to. Un smagi jau bija arī tā, kad vecākais brālis bija palicis. Nu, mamma, es jau neatceros, bet kad mamma stāstīja tur citiem cilvēkiem, viņa teica, nu, ja būtu vēl viena lieka mutīta, varbūt mēs kad badā nomirtu. Bet, nu, tad vēlāk jau bija, mēs obas krastā bija, es atceros, tur jau zirtiņas, bet tā cilvēki bija ļoti, ļoti atsaucīgi, ļoti atsaucīgi, un viņi tikpat nabadzīgi bija, kā mēs, gandrīz var teikt. Jā, un es saprotu, šitie utainie krievi, ja, viņi jau gribēja visus latviešus izsūtīt un visus savus vazaņķus, visus savus izdzimteņus, mazus īkos un pieaugusas, visus atvest šeit. Man arī grūti runāt par šitiem Slepkovām, ja. Paskaties, kā tagad viņi Slepko viens otrs. Jā, un tas ir labi, tas ir Dieva sots, jo viņi šitie Slepkovai latviešus un izsūtīt. Tā kā, nu, man ir prieks, man ir prieks, ja. Tā. Tad viss. Jā. Un visus savāc un visus atsūtiem. Bet nu, vienīgais tas bija labums, ka veco tevs un vecā mamma tikām vagonā kopā visi. Tā arī tur nodzīvoja. Ar bērniem visus kopā, bet pēc tam bērnus atšķīra no vecnos. Nē, neatšķīra. Mēs visu laikā vecākiem nodzīvojam. Vecais tēvs tur nomira, a vecā māte arī atbrauca. Tā vēl tika savā mājā un nomira savā mājā. Bet, viņa bija vismaz ar to bija apmierināta. Bet jums Dievs stāvēja klāt, ja jūs vēl šodien esiet. Es atticu Dievam. Tā. Un vecā mamma visu laiku skaitīja. Tiksim mājā, no rīta līdz vakaram no vecās mammas tikko neko, mēs vairs neviens to neticējam, ka mēs tiksim mājā. Es teicu, ka tiksim mājā, vai cito vecās mammas ticību, nu, man liekas, ka tas arī daudz ko palīdzēja mums. Tas bija vienam, bet mēs arī, kā tikko vēl nemaz mājā visi nezināja. Tad mēs esam, bet es kaut kur no, kur es gāju, kaut kur teica, ka tur tiem vieniem ir arī atsūtīts, un tur arī ikā mēs esam atbrīvot. Es aizēju mājā, paziņoju, mēs braucam mājā. Vecā mamma klausās, domā, ko tas kuķis tur bļausās. Atnāk mamma, tā ir izmisumā, tā fermā skolotāja fermā strādāja. Atnāk tā mājā, tā ar tādām bailēm, kā paziņot vecai mammai. Vecā mamma var sabrukt no visa šitā pārdzīvojuma, ka nu tiksim mājās, viņa tādu pārliecību dzīvē. Aizrādās, skuķis visu nokārtojas. Nu, mamīte, man varēja pateikties, ka tika bez tādiem stresiem brīva atbrīvota. Bet sakiet, kāpēc Krievs Slepkava sūtīja bērnus, mazus bērnus, kā jūs un vispār? Ja. Kāpēc viņiem vajadzēja atbrīvot Latviju, lai šeit tie Krievu samazgas? Par šito es arī esmu daudz domājusi. Kāpēc? Ko? Bet nu kur mūsus arī atstātu, arī būtu trakums. Tur mēs bijām, nu, es nezinu, kā mamīte mūsus atstātu, jo mamīte strādēja pa skolotāju. Un mēs arī skolā dzīvojām, un mamīte izsauca no stundām, un tagad pēc nāk arī viņa pēc mums, mēs jau arī tajā klasē dzīvojām pie mamītes. Nāk pēc mums, mēs nevarējām saprast, liek ģērbties, skatos sveši onkuļi, es sāku bļaut, kā es bļaut, es man liek savā mūžā, tā neesmu bļaus, kāda man bija balss. Un es tā un mamīte tur mierināja, mani nomierināja. Es redzu no zirgos, nu, pabraukšas, nu, var pavizināsies. Stacija vagonos iekšu. Pirmo reizi redzēju vagonus. Es jau stacijā nebija bijis, jo mēs diezgan tālu no stacijas dzīvojām. Vai zināju, kāds ir pasažieru vagons un kāds ir lopu vagons. Un ka tas ir lopu vagons, kur mums iesēdina. Un tā kratījāmies. Redz, kā tie utainie krievi, ja? Viņi negrib braukt uz savu Krieviju. Viņiem piedāvājamas mīkstus, ērtus vagonus, bet viņi negrib braukt.
Tie sūdi negrib braukt uz turienu. Mums bija lopu vagonos jābrauc. Tādām, nu tādas lažas tur bija sataisītas. Katrai, mēs vai kādas sešas ģimenes bijām tenī vienā vagonā. Un cik gadus jūs atradaties tur? 8 gadus pavadīju. Ārprāts, mazu bērnu, tas ir vispār. Tur bija skola, sāku iet krievu skolu. Es jau, mamīte, pa cik skolā pa skolotājs rada, es jau biju skolai sagatavota. Man bija jāiet skolā tai nākošā rudenī. Visu mācēju rakstīt, bet no krievu valodas es neko nezināju. Un tev uzreiz blīgi bāks, jā, visi krievu valoda. Bet latvieši bija ļoti gudri, viņi zināja 3-4 valodas. Nav tā kā tagad stulbais krievs, pat to krievu valodu, tikai krievu valodu, nezina latviešu valodu. Vai viņš vēl arī toritīgi. Jā. Tur man liekas, ir tie ukraiņi, vecie ukraiņi pārkrievojušies. Tur, ko mūsu saistūtie, tur bija tieši tie ukraiņi, vecie, un viņi tā bija pārkrievojušies. Viņiem nebija tīra krievu valoda. Jā, lūdzu. Jā. Tagad jau arī viņi gribēja pārkrievot i Latviju, Lietuvu, visu, jo vairāk. Bet viņi, paldies Dievam, man liekas, kaut viņi visi nosprākt, kaut viņi visi LVD. Es viņiem to pašu saku, pašu viņi. Šitie, kas mūsu sirdzē, viņi jau noteikti vairs nav. Dievs viņiem, vai viņus ir sodījis vai kā, bet viņu vairs arī nav. Tagad jaunā paudze ir, bet viņi arī jaunie, man liekas, saprot. Tie, kas ir šitie, arī saprot. Bet kāpēc tie krievi sagāzušies Latvijā? Mūsu izsūtie paši. Tiem utaiņiem, tur viņi badā dzīvo. Šeit Latvija viņiem ir brīnums zeme vispār, tāpēc jau viņus nevar dabūt prom no šejienes. Jo mūs aplaupīja, apzaga, bet vienalga mums vēl ir, jo mēs latviešu tauti esam varena tauti un mūžīgi. Kas mums atbraucām, kas mums bija, itene, kas labi, ka mēs tikām savu radiem, vai radu, kā skaities bija iegājuši mūsu mājā dzīvot un tie mūsu sagaidi. Labi, ka tie mūsu sagaidi. A itene, kā nebija, ko mēs tur varējām, arī, kas bija tur sagādāts, tas arī tur palika. Nekādu nedarba rīku nekaut kā nebija. Tēvs izmācījās tur Sibirijā pa traktoristu, strādāju uz traktori. Apbrauca šitie, arī tie vajadzīja traktoristu, te arī viņš bija pa traktoristu. A mammīte Sibirijā skolotāja, iemācījās govs slauc, strādāja fermā pa slaucēju. Nē, latvieši jau Sibirijā, Krievijā kaut kur palika dzīvi tikai tāpēc, ka viņiem vajadzēja gudrus cilvēks, kas apmāca kaut ko tos stulbos krievus, kas apmāca. Bet nezinu, vai viņi bija pateicīgi vai nebija pateicīgi, jo tur bija divas latviešu skolotājas tajā fermā, un viņām bija labākie izslaukumi nekā tām vietējām. Viņas bija uz godalgām un visur, bet arī sūtīja uz Tomsku, uz kaut kādām, nezinu, kas tās bija pa izstādēm, bet nebija atļaujas viņām braukt. Viņas nevarēja aizbraukt, jo tāpēc, ka bija represētās un nevarēja braukt. Es prasīju, cik gadus jūs? Mēs 8 gadus nodzīvām. 8 gadus. Es saku, pat Dieviņš stāvēja klāt, ka jūs tikāt. Jā. Es gāju jau skolā, kurā 6. Klasē laikam biju. Es atbraucu, es kaut kuru dzielas padzirdēju, ka tur vieniem tiem arī ir tā atbrīvošana. Viņiem nebija bērni, viņi bija tādi bezbērnu ģimene, vīrs un sieva. Un kā tie ir, bet tajā vēstulē arī ir mūsu atbrīvošana. Es atbraucu māju, apnāku no skolas mājā, uzreiz vecai mammai, šeit tā tie brauksim mājā, mums ir, tur pie mīļiem ir atnākusi tā pavēste, ka mēs esam atbrīvot. Vecā mamma tā uzņēma viegli no manis, atnāk mamma, skolotāja, iemācījās govs slauc, strādāja fermā. Visu laiku nostrādāja pa slaucē.
atnāk tā vakarā mājā, tā uztrauksies, tā uztrauksies. Kā lai tie vecie mammai paziņo, kā lai tā maigāk pasaka. Vecie mammai tas būs tāds pārsteigums, kā nav kādas problēmas ar sirdi. Ā, es jau visu esmu izstāstījis. Mammai bija tāds atvieglojums, es domāju, ai, paldies Dievam, kad es kaut ko arī labu varēju mamītei pasniegt. Bet galvenais, ka jūs atgriezaties Latvijā, šeit pret jums arī izturējās šitie komunisti ļoti slikti. Nē, nu, pa cik jau es arī vēl biju tikai 14 gadu, biju skolā gāju, skolā pap nebija zinājuši, kad es esmu represēta. Jo man bija ļoti labas skolotājas, es vēl tagad turu saku. Ar viņu, un ka viņa nekaut ko neteica, un tie bērni nezinu, tagad man klases biedrins, un tu biji arī represēta, bet mēs taču neviens neko nezināja, jo es jau neplātījos. Tad jums paveicās, ja būtu uzzinājis, tad viņi jau būtu tā kā suņirējuši. Nu, es nezinu, man likās, ka man ir ļoti labi klases biedri, ļoti labi. Jā. Un skolotājs arī bija visas ļoti labi, es nezinu, vai viņa zināja vai ne. Es to nepopularizēju. Nu, es jau mācīju latviešu valodā rakstīt, rakstīt. Es man bija pirmā klasē, bija tā. Latvijas nekad nav bijusi stulba tauta, tā kā krievi, kuri nodzīvojas pie mums jau cik tagad, jau 70, ne, 90 gadus vai cik jau. Dārprātīgi daudz, ja? Neprot latviešu valodu. Neprot latviešu valodu. Bet par šito es esmu nobrīnījusies. 70 gadus laikam, es jau nezinu. Nu, gadu daudz ir. Jā. Labi, paldies jums, lai jums dieviņš stāv arī vēl, un lai jūs nodzīvot 120. Nē, dieviņš tā ir vēlējis, cilvēka mūžs ir 120 gadus. Paldies jums. Sveicināt, Uldis Liviņš, ja? Tā. Jūs jau 87 gadu sauc mani tā. Jā, jūs gribiet kaut ko pastāstīt par komunistiem, kā gāja komunistu laikā? Es to zinu, es esmu Nacionālās pretošanās kustības dalībnieks, divkārt politiski ir reprezentējis. Sēdējis Čekas pagrabos, ka Staļins jau bija dzīves. Un Lidija Lasmanīte un es esmu divi dzīvi palikuši, kas Staļina laikā sēdējiem Čekam. Jā, a kurš tad jūs jums ļauna prāta tur? Man teica, ka jūs esat komunists. Es komunists. Nu, teica tā. Komunists, jā. Jā. Noteikti, ka komunists, kad mūsu paaudzes kalpoja komunists mitē, noteikti, ka kalpoja. Es pateikšu tādu lietu. Mani atbrīvoja no cietuma. Lietu 15 gadus, un Hrušovs man atbrīvoja no cietuma 55. gadā. Visus mazgarīgos, un bija pants 58. 10. 11. kas ir pretvalstiskā organizācija nodibināšana ar nolūgtu gāzes pastāvšo iekārtu. Un es sapratinos arī Čekas uzgaidamā telpā stūru mājas, stūru bija atiekšā. Es sapratinos ar Fritz Mender. Un Fritz Menders bija tas, kas ar Ulmanu savā laikā arī uztaisīja to, jo toreiz bija Saeimas pirmās, otrās, trešās Saeimas deputāts. Toreiz Saeimā bija 11 partijas, un tāpēc Rūmans to partiju izstrankāja, viņi izstrādāja neko, un ievēt kārtībā. Un tagad es ar viņu satraudzējos, un 50, man ir pat cik bez sodamība, bez iestādes universitāte, ekonomikas, lauksimības ekonomikā, jo kolhoza cūks varēja skaitīties. Un tagad es atbūtu 58. gadā no Talsiem pie Fritz Mender mājās, un viņš tiek Uldi klausies, ar šodienas sākās Latvijas tautas iznīcības procesu. Viņš ir skatās saprotams. Viņš ir skaties, šeit ir augsta partija Maskavas lēmums, ka Latvija ir agrāri atpalikusi valsts, ka Latvija ir jātīsta rūpniecībā. Viņi saka, tagad cils rūpnīcas, taisīs kopmītnes, barakas, no visas pasaules sabīdu brauks iekšā šeit visādi klaidoņi, klaidoņi braukās iekšā šeit, un zēni, ne aiz pārliecības, bet aiz Latvijas glābšanas stājieties komunistiskā partijā.
Jā, es gribēju zināt, jā. Par ko jūs iesēdināju un cik gadus jūs pabijāt Sibīrijā? Sibīrijā jūs bijāt? Jā. Otrais man uzsēdīja 69. Gadā Fritz Mendel kopā. Jā, bet par ko jūs iesēdināju? Par to, ka es organizēju, ka man bija komanda, kura cīnījās par to, lai Latvija būtu pie varas, Latvija būtu brīva. Es nepatīk, tad bija Pēteris Strautmanis, Pēteris Vils, Gunārs Ziemels, Vils Samsons, tādi cilvēki bija. Un arī, ka balsoja pa Latvijas 4. Maijā, pa Latvijas neatkarību, tad 82% bija komunistās partijas biedri. Un cik gadus jūs nosēdējat? Es nosēdēju 2 gadus, man izlaidu cietumā un gribēju izraidīt no padomju savienības ārā 70. Gadā, 71. Un es atteicos, es teicu, ka manā netīrā kāju uz tās skaistās zemes nekāps. Un man bija jāprakstās, ka es Latvijā vairs netīk dzīvot. Es varu strādāt no 71. Gada līdz 89. Es Sibīrijā strādāju. Es no Ustirimas, kas atbraucu Latvijā. Un es ap Daini Ivānu gribējām tautas fronti izraidot pa sociālisko demokrātisko partiju, lai būtu viena partija. Redzēt, Daini Ivānu novāca, ielika Ražuku, tālāk iztaisīja klubu 21, pēc tam Latvijas ceļu uztaisīja, atbrauca tie emigranti, kas aizmokra Latvijas, arī bija tie pēbēgi, es to teicu. Vajadzētu cīnīties par Latvijas brīvību, mēs smuktu šeit. Ja mēs visi būtu aizmukuši, tad Latvija šeit nebūtu, tad Latvijas Krievijas province būtu šeit. Un jābūt Latvijas katram patriotam un iztaisīt Latvijas ceļu, un Latvijas ceļš ar to sākās mūsu tautas iznīcības process, kas ir šodien, ka 15 tūkstoši devušies bēgļu gaitās, ka mums ārējais parāds, ka mums ir iekšzemes koprodukta 3% ir deficīts, tas ir priekš Latvijas ekonomikas tā ir katastrofa. Vācija, jūs pateicu, budžeta deficīts 0,6%. Labi, bet tu sakiet, kas tagad ir pie varas? Ir vai tie paši komunistu izdzimteņi pie varas ir, vai Latvijas jau nav pie varas? Ne. Jā. Jo tāpēc jau mēs esam pēdējā vietā Eiropā. Pēdējā vieta Eiropā. Eiropā, jā. Mēs gribu uzstāties. Es cīnos pēc kontrabandu. Es cigarešu kontrabandu numeru. Es braucu uz Baltkriviju. Uzzināju, kas tās fabrikas būvē. Es uzrakstīju Forbes žurnālā tādu rakstu pat jau. Un neviens nav iesēdināt cietumā. Notikais, es droši es policiju teicu. Tik tos gribēju. Reiniku noņēmu no amata. Jau tagad to jauno. Es teicu droši es policijā. Kāpēc jūs nestrādājat? Atrot kaut kādu bābu, kura tur Puķinu grib mīlēties. Lai mīlēs Puķinī, es negribu viņu varot. Es pa savu naudu maksās, kad ir prostūtē tur ārā kainu pakaļ uz Krieviju brauc pie Puķina. Un šodien notiek milzīga korupcija, kontrabanda visu tos gadus. Es prezidentam uzrakstīju 8 miljārdi zaudējumi. Mums ir šodien. Un es cīnos, manu ir man fiziskais uzmākums bijis, man tagad pat narkotikam biznes, tas 2 tonnas kvieveta narkotikas, to es atslēju. Un es ar uzslēju televīzē, ka narkotiku dīleriem ir jāsot tāds pats sots, kas slepkavām, kas izdarām slepkavību iepriekšu nodomu. Pilnīgi pareizi. Jā. Jā, un šodien mēs runājam, ka jādod atļauju slepkavām, tur dzē narkomāniem, nesauzi čerpagadiem, tāpat neatiesā. Un ja viņš tiesā narkotiku, viņš pērk no viņiem narkotikas un ārsti izraksta. Tāpēc viss tā notiek, ka Latvijas jau nav pie varas, un viņi vienalga, kas ir pie varas, ka tikai sile būtu piepildīta viņiem. Šodien nav valsts vīru, kā bija Kārlis Ulmanis. Šodien ir valsts vīrs ir cilvēks, ka pirmām kārtām domā par mūsu tautas, visas tautas labklājību. Un šodien ir politiķi, kur interesē pirmām kārt viņu kabatā. Es uzskatu, nekādām partijām, nekādas maksāšanas nav jāmaksā nepako. Visiem ierēģiem padomnieks 9000 saņems. Ozolais tikos ar ministru prezidentu, kas ir finanšu ministru.
Mums jāliek cilvēki, patrioti, Latvijas patrioti. Paldies jums, ka jūs man pastāstījāt. Tagad jūs mani pārliecinājāt. Simt punkti pārliecinājāt, ka īsts Latvijas patriots jūs esat. Jābūt patriotami. Nav jāstāj šī zemē. Es cīnos līdz pēdējai dienai. Tāpat kā mans draugs Ins Cālītis, kur es apglabāju. Es vienmēr pie cīnītājiem vienmēr piedalos nomirst. Mums ir mirst, tad man ir 80 gads aizgāja. Šeit ir nacionāls prezidents, bet uzstāties vārdīs visiem prezidentiem. Kāpēc šodien es skatos savu franču filozofu Volvera filozofiskos apcerumu lasīju. Volvers uzrakstīja, tā valsts, kuras sagrauj izglītību, tai valsti jāceļ cietumi. Šodien Liepāja ceļ cietumi. Izglītībā sagrauta. Kas tas ir, ka bērni šodien? Jā, labi, paldies jums, jūs man pārliecinājāt par tiesām. Nav ko arī komunistu. Es pateikšu tā, es ar Munteru tikos. Un Kārlis Ulmans nomira 21. jūlijā 42. gadā Vladimirā. Viņu noslaktēja? Nē. Munteris teica nav taisnībā. Nē, Kārlis Ulmans. Jā. Kārlis Ulmans, tad, kad pateicoties, ka viņš kā saka, pieļāva to, labi, pieļāva okupāciju, bet tur bija tāda situācija, ka, ja Kārlis Ulmans ar to mazu armiju stātos pretīm tam milzīgai krievu pašvietam uz līdzi, Latvijas cilvēki būtu iznīcināti. Jo te jau bija trīsreiz lielāks karaspēks daudzums par Latvijas karaspēku. Par kādu tad? Un arī viņš ielaida iekšā toreiz uz 35 SS Ulmaņu personu lietu izlasīs no gala līdz galam. Jā, labi, paldies jums. Lai nestāsta peksīs, Ulmaņu brauca. Agronom strādāja kaut kur, bet tas tāds stulbus čekas. Tad, kad mūsu mani tiesās 99. gadā, tad Ulmaņa personīga lieta bija no speciālā arhīva atvesta uz Rīgu. Es, kad 72. gadā beidzu ekonomijas fakultāti, mums viena ekonomijas jūtiskā fakultāte, manā kursa 5 gabali uz Čeka aizgāja strādāt. Tas bija Edmunds Juhansons, tas bija Dainis Piņķis, tas bija Roberts Ansboks, tas bija Jānis Junkurs, kuras mazdēlam Aboltiņai iedeva 200 tūkstoši, pateica, ja tu neņemsi, tad lido mušas un mašīnas pa ceļiem braukt. Jā, labi, paldies. Es jau biju bērns mašs. Jūs 41. gadā? 41. gadā izved, man tikko bija palicies gads. Jā, ārprāci. Tikko gads palikās, man visi nomira tur, es vienīgā izdzīvoju, nezinu, kādā brīnumā. Varbūt apsēdīsimies, ja? Nu, es jums neko daudz nevaru pastāstīt. Un man izglāba. Man izglāba, paldies Dievam, izglītības nodaļai, kas Rīgā rīkoja tiem bērniem, kam bija nomiruši vecāki, kam nebija vecāki un kam bija kāds radinieks vēl uz laukiem. Nu, palicies mājās, vēl bija palicies, tad tos sūtīja mājās. Tas bija 46. gada rudens, novembri beigas, ap novembri bija. Un tad es arī starp tiem tiku. Mēs bijām iedzīti mežā taigā. Un mēs, lai tiktu līdz tam vilcienam, mums bija jāiet pa mēžu. Vairāks kādu nedēļu bija jāiet, lai mēs tiktu uz to vietu, kur var tikt pie vilciena. Un es jau biju maza, man bija 6 gadi. Ārprāts, tagad, kur es satieku cilvēkus, ja? Viņi visi ir bērni bijuši. Tagad nu, man tikai tikko gads bija palicies, es 41. gads. Bet jūs vēl pēdējie, kas vēl kaut ko atcerās un var pastāstīt, kas notika kādreiz, ja? Nu jā, nu man 6 gadi bija, jā, 6. Jā, un jā. Cik gadus un par ko? Par ko galvenais? Nu, par ko gadu vec bērni izvērt? Par ko? Nu, ko es esmu? Nu, tā krīva tauta, taču slima tauta ir. Pasties, ko viņi tagad ir. Nu, taču tagad redz, jo to jau visu laiku tie cilvēki pārējie nesaprat, ārzemniekiem nesaprat, ka mēs sakam, jums grūti bērnība. Bet, nu, kāds, viss tēs pa galam, māte pa galam, vecā māte pa galam, onkuls pa galam, mūsu ģimeni viss izputināja, visu. Es esmu kā par brīnumu, ka es palikos dzīvi. Tas tiešām viena, nu, brīnums arī notiek. Cik gadus jūs
Tik, nu, es pieci pusgadus. Jā. Bet galvenais tas, ka jūs pat tam tikāt Latvijā. Latvija arī slikti attiecās par tiem, kas bija Sibīrijā. Es pats likt dzirdu, ne arī no Krievijas tas ir. Nu, Latvijā, kā atnācāt, arī jums slikti pret jums izturējās, ne? Nē, es nevarēju teikt, ka man, es aizgāju pie vecās mātes, man bija ļoti pie mātes mātes, tā bija palikuši šitie, un viņa bija ļoti labs cilvēks, ļoti gudrs cilvēks, un ļoti mācēja mani labi audzināt. Es ļoti labās rokās tiku, ļoti labās rokās. Nē, es par to runāju, ka tā valdība mums vēl tagad arī. Būs komunisti, latvieši jau nav pievaras. Nu kā, un ja vēl jūs gribat zināt, mūsu 49. Es palaidīšu, 49. Gadā mūs ielika vecomāte ielika kulakos, ielika tāds liels nodokļus, ko nevarēja samaksāt, un mēs būtu 49. Gadā vecāmāte, un es būtu otrreiz izvest, bet laimīgā kārtā viņai Arno Krievijas pārnāca, izdzīvojis, bija dēls pārnāca, un tas bija mācījies ātrāk pa juristu, un viņš bija ļoti gudrs, un viņš aizskrēja uz Kuldīgu, viņam atnāca paziņot, viņš kādreiz strādāja skolā, un skolotājas, viena skolniece bija dabūjusi zināt, jo viņa, kā viņš bija skolotājs, viņa pazina, Dombrovskis bija, un tā atnāca vakarā, viņam pateica, ka māte ir ielikt kulakos, un ka būs liela nodokļa jāmaksā. Un tā viņš bija ķērs riten, pa nakti brauc uz Kuldīgu, pie juristi, viņam pazīstams jurists bija. Un tad viņš izglāba mūs, ja ne, tad mēs būtu 49. Gadā vecā māte būtu izsūtīta, un es arī būtu izsūtīta otrreiz. Nē, tie mutainiem vajadzēs to Latvijas zemi, nu, kur nu, viņi pēc tam veda savus padakās. Un manai vecai mātei bija trīs bērni, un visi trīs Krievijā, visi trīs gudri, labi, strādīgi bērni, jāsaka, paraugs, cilvēku paraugs, kādam ir jābūt. Nē, nu, es jau teicu, ja, Latvijas jau Krievijā tāpēc dzīvus atstāja, ka mēs esam gudra, inteliģenta tauta, ka mēs to stūbos Krievus mācījām pareizi strādāt. Un es jums vēl varu pateikt, vēl mans onkuls izglābās tikai tāpēc, viņš bija aizsūtīts pie Japāņu robežu tālu, projām ziemeļos mūžīgais sasalums bija. Un viņš nonāca ļoti slims, viņam plaušakars, un bija, ka viņa divi nesa ar aiz padusēm nesa uz to slimnīcu, un viņš nekā nevarēja vairs viņu ievērt tajā slimnīcā, un nekā par viņš prasa, nu vai zāles nav, nekāda zāles, it nekas nav. Nu, viņam tik slikti, viņi noģēra pliku, un leja ar augstu ūdena krūzīt uz galvas virsū šitādi. Drēbes atņem, viss nav ko. Tā viens kaut kāda lupati ir dabūjis, un tad apsēdz viņu, un tad atnāca vēl tur tas tāds jauns kaut kāds, es nezinu, vai dakteris, vai kas ir bijis, viņš prasīja, vai tad tiešām, ka it nekā nav nevien. Viņš saka, nu kaut kādas kastas no gaisas sviestas, kaut kādas, bet mēs neko tur nesaprotam. Un tad tās kastas, viņš es lai nes šurp, jo viņš jau mācījās pa juristu, viņš mācēja angļu valodu un vācu valodu ļoti labi. Un atnes tās kastas, un viņš izlasa, ka tur ir zāles mestas no gaisa, no Japānas tās puses ir mestas zāles, un viņš tās zāles izlasa un saprot, un viņš izglābās pats un izglāba vēl daudz citus. Redz, ko nozīmē, ka cilvēkam ir galva, ka cilvēks ir gudrs, ka viņš māk valodas. Nē, nē, Latvijas tauta vispār ir ļoti gudra. Jā, nebūtu bijusi, jā, nu viņš bija jurists, bez gada viņš būtu bijis jurists, jā. Jā. Nu tā, paldies Dievam, ka mēs atbraucām. Un labi, kad es atbraucu, vecais tēvs 49. Gadā es pārnācu mājās, nomira vecais tēvs no kreņķiem, jo atņēma visu ieli, nu, kolhoz sākās, atņēma visus zirgus, viņam briesmīgi mīļi, trīs skaisti zirgi bija, atņēma tos zirgus, un nu, visu atņēma, visus ratus, viņam bija labi, visi, jo ļoti strādīgi un ļoti gudri cilvēki bija, nu, visi bija labas lietas sagādātas, pļauma mašīna, un visas labas lietas, tās visas atņem, un viņš ar sirdi nomira. 49. Gadā, nedēļa pirms jāņem, vecais tais ar sirdi nomira. Nu, tie krievu utaiņi, palikām divus, jā. Krievu utaiņi, viņi taču liku un bosi, un savu līdzi veda savus mauķevus. Tāda mums ģimene bija, jā. Visu iztīrīja, jā. Un divi vecākais dēls, vecai mātei palika Krievijā, mana māte palika Krievijā. Un tad tas jaunākais tas izglābās, pat cik viņam, jāsaka, bija tās zāles nosviesti, ja Japāņi bija svieduši. Nu, viņi nemāk izlasīt.
ko viņi tur, kādas zāles viņi liet. Labi, jums paveicies. Paldies jums. Jā, nu paldies, jā. Jā, paldies. Galvenais spieks. Kurus gribiet saukt nost? Es piefiksēju. Es negribu neko. Kurus saukt nost? Kāpēc? Komunistus, krievus vai latviešus? Komunisti? Es ne par komunistiem neesmu. Ar kurus sausim? Es dzirdēju. Zini, kas ir? Es ir Dore Vifo Solo Sidojas Končenbeidz, tad mūzikas akadēmija. Tā bija konservatorija kā klarnetis. Nē, bet es dzirdēju, ka saus nost. Nu, varbūt mani saus? Nē, mani nesaus? Ko tev šaus? Es Puķins, es teicu, tur bija Vācijā, ka tur dienē. Taču vāciski iemācīs, taču tur ir muļķi lai. Jā, jā, skaidrs. Nu, jau viens ir laikam, vajadzētu sākties, ne? Viens jau. Thank you.
Iedadzies par savu būt šajā laikā, šajā vietā. Iedadzies kā bite jūt mazu pienesumu mūsu gaismas spietā. Iedadzies vēl vienu vagu dzīt Daugavmalas smagā zemē un to vārdu noturēt mūsu latviskajā mēlē. Iedadzies par ienaidu un spītu savā un to citu vārdā, kuri nepārnāca savu pļavu ielikt rudens zārdā. Iedadzies un turi cien. Tev šī gaisma svēta, tajā meži, pakalni, arī tēva sēta. Tava roka, mana ceļ, gaisma pašos noturēta. Tā, lai Latvija mums zeļ, mīlestības iededzināta. Esiet sveicināti Latvijas politiski represēto personu 25. Salidojumā Ikšķelē tradīcijām un personībām bagātajā Ogres novadā, kurā šobrīd zemnieki ļauj labību, un tas nozīmē, ka būs maizīte. Mēs ceļam mājas, kur dzīvo ģimenēm, skolojam bērnus, un mums pieder visiem lielākā bagātība – miers. Lai šodien valda satikšanās prieks. Salidojuma atklāšanai vārds Latvijas politiski represēto apvienības priekšsēdētājam Tālim Beismanim. Labdien, labdien, augsts godātais prezidents kungs, eksprezidents, labdien, deputāti, labdien, Sandra Kalniete, eiroparlamentāriete, labdien, Sibīrijas māsas un brāļi,
Šodien atgausiet atklāt Latvijas politijas represēto apvienības 25. Salidojumu. Esat sveicināti šeit. Es vēlu jums patīkamu dienu, patīkamu koncertu, lai vieno mums draudzība, mīlestība, sacība. Karoga ienašanai vārds un pienākums uzticēts Liepājai. Lūdzu, Šēna kungs, ienest karogu. Valsts himna. Es sākšu ar pateicību visiem tiem, kas esmu šeit. Es teikšu pateicību Kelmai kungam, gan personīgi, gan visas apvienības vārdā. Es teikšu pateicību visiem represētiem, kas šeit, kas ir, kas nevar būt. Es gribēju teikt tā, mums jābūt šai laikā ārkārtīgi uzmanīgiem. Mēs varam piedot, mēs varam nepiedot, bet aizmirst mēs nedrīkstam nekad. Mēs šīs lietas aizmirstot, aizmirstam arī šīs lielās ceļazīmes, kas mūsu tautai bijusi gadusimtu laikā. Mēs nedrīkstam aizmirst 18. Gadu dibināšanu Latvijas valsts. Mēs nedrīkstam aizmirst 35. Gadu. Mēs nedrīkstam aizmirst okupāciju 40. Gadu. Mēs nedrīkstam aizmirst 91. Gadu. Mēs nedrīkstam aizmirst 23. Augustu, kad sadevāmies visi rokās.
Mēs nedrīkstam aizmirst 2004. gadu, kad iestājāmies NATO, kad iestājāmies Eiropas Savienībā. Mēs nedrīkstam aizmirst ar 2022. gada 24. februāri. Un aizmirstot šīs zīmes, mēs varam pazaudāt daudz ko. Šajā periodā mēs esam piedodiet ar savu, varbūt arī gļēvumu, savu nevarību. Bieži vien radam tautas, kuras ir krievalodīgas, kuras nav mums, piedodiet, pazīstams un nekad arī neiepazīsim viņus. Es domāju tā, kad pienācis laiks ir iztaisnot mugurs un lepoties ar savu tautu, lepoties ar savu nāciju, lepoties ar savu zemi. Un es teikšu tā, lepojieties paši ar sevi, lepojieties paši ar savu tautu un tauta leposies ar jums. Svētījiet šo zemi un šī zeme svētīs jūs. Turiet augstu valdības godu, runājiet labus vārdus. Un šodien, kad es dzirdu arī Rīgas domu, kur es esmu nostrādājis, man radnieku kungs pasaka, būs jauna skola. Ziniet, man tāda laimes sajūta, ka es sen nebiju kaut ko tik labi dzirdējis. Radnieku kungs parādaties tautai par labiem darbiem. Pasēties augšā. Es priecājos, prezidenta kungs, par jums, kad jūs varat būt ārkārtīgi vienkārši, ka jūs varat apstāties pie katra cilvēka, jūs varat parunāties. Tas dara jūs ļoti lielu. Prezidenta kungs, parādaties. Vējoņu kungs, es neredzu jūs. Parādaties, lūdzu! Eksprezidenta kungsa kundzi, parādaties, Levita kungs, lūdzu! Un te vēl viens ir, ko es pazinu kā puiku, Rīgas domas. Es nav Rīgas domas, es jaucu, viņš ir ticis augstāk jau. Vicemēra palīgs. Lūdzu, parādies, puisi. Smildnieku kungs, nepazīstiet sevi. Paldies, Edvardi. Un katrā ziņā es ārkārtīgi priecājos, Kelmaņa kungs, par jums. Kad vienmēr šī estrāde atvērta, arī jūsu durvis, arī jūsu zvani vienmēr atvērti, ticiet man, es retas saticu vadītāju, kuru var piezvanīt, pie kuru var atbraukt un kurš pieņem jebkurā laikā. Kelmaņa kungs, paldies! Parādu pie Kelmaņa kungs! Katrā ziņā ārkārtīgi prieks ar Mūnietis kundzi par jums. Vienmēr jūs esat ar mums. Mūnietis kundzi, parādaties! Es kādu esi aizmīgs? Nē. Mūs aizmīgs. Kā lūdzu? Vai! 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 Sandra Kalniet. Ticiet man, mēs jūs mīlām! Par to būs speciāla dāvana jums, Kalnietis kundze. Par mani aizmāršību. Teikšu tā, lai Dievs mūs svētī, mēs svētīsim viņu, viņš mūs, lai visiem mums ir labas veselības, lai mēs turam Dievu sirdī un uz priekšu, lai katru gadu nevis mazāk šeit palikt, bet vairāk. Šeit būtu bērni, šeit būtu mazbērni, šeit būtu visi tie, kam svēta Latvija, kam svēts Latvijas vārds. Paldies!
Ar nelielu klusuma brīdi godināsim tos, kas nav vairs mūsu vidū. Paldies! Visu to labāko jums! Paldies! Un tagad vārds mūsu galvenajam vīram, valsts prezidentam Edgaram Rinkevičam. Augsti godātais Veismaņkungs un visa politiski represēto Saime. Augsti godātais Leviškungs, augsti godātais Vējoņkungs, Saimes un Eiroparlamenta deputāti, augsti godātais Helmaņkungs. Dargie draugi, ir pagājis gads, kopš mēs šeit, Ikšķīles estrādē, tikāmies iepriekšējo reizi. Mēs daudz runājām par lietām, kas bija svarīgas tad un kas ir svarīgas tagad. Turēt piemiņā visus tos, kas gāja bojā represijās padomju okupācijas laikā, Sibīrijā, izsūtījumā. Atgādināt par mūsu valsts vēstures lapusē. Šis ir īpašs gads, jo martā mēs atzīmējām 75 gadus kopš 1949. Gada represijām. Mēs arī bijām, daudzi no mums bija kopā Īlē, atzīmējot arī Nacionālās pretošanās kustības cīnītājs, kas izcīnīja savu pēdējo kauju pret čekistiem, pret viņu pārspēju. Mēs tikāmies 14. Jūnijā, un šodien mēs atkal esam šeit, lai runātu par būtiskām mūsu valstī un arī mūsu represēto kopienai lietām. Nekas jau nav par šo gadu mainījies. Tas svarīgākais uzdevums un darbs mums visiem ir nosargāt mūsu valsts neatkarību. Par šo gadu mēs esam daudz darījuši, lai stiprinātu mūsu valsts drošību un aizsardzību, bet tas ir process, kas turpināsies. Esam daudz darījuši, lai atbalstītu Ukrainu, un mēs redzam, ka par spīti skeptiķiem, par spīti pesimistiem. Ukraina ne tikai turās, bet šobrīd ir spējusi dot ļoti spēcīgu pretriecienu Krievijas impērijai. Un mēs saprotam, ka mums šis darbs gan atbalsts mūsu Ukraiņu draugiem un brāļiem, gan mūsu pašu drošības stiprināšana ir tas, kas arī būs jādara nākotnē. Es tiešām esmu gandarīts par to, ka ir daudzas lietas, kas ir padarīts mūsu valsts aizsardzības stiprināšanā. Mūsu valsts aizsardzības dienas karavīri pirmais iesaukums jau ir beiguši. Un ir parādījuši un pierādījuši, ka visi skeptiķi, kas uzskata, ka jaunatne nekam nav derīga, patiesību sakot, ir kļūdījušies. Bet tas nenozīmē, ka mēs nedrīkstam apstāties. Mums ir jāturpina motivēt viņu, mums ir jāturpina visādos veidos viņus iedvesmot. Mums ir daudz darbi, kas tiek darīti kopā ar sabiedrotajiem. Mēs jau šobrīd redzam, ka mūsu sabiedrotie Kanādas vadībā sāk izvērst brigādes līmeņu vienību. Mūsu draugu kļūst šeit vairāk, bet arī mums ir daudzi uzdevumi, daudzi mājas darbi, kas ir darāmi. Mums ir arī lietas, par kurām mēs nevaram lepoties un būt apmierināti. Mūsu iekšējās drošības spējas nav pietiekamas. Diemžēl mūsu tiesas vēl joprojām ir ļoti pielaidīgas pret tiem noziedzniekiem, kuri būtu tiesājami stingrāk, bargāk, sevišķi par noziegumiem, kas ir pastrādāti pret valsts drošību un neatkarību. Mums vēl daudz jādara, lai stiprinātu mūsu informatīvo telpu, lai cīnītos pret dažādu veidu provokācijām un propagandu. Bet arī jāsaka, ir labas lietas. Mēs kopā esam panākuši to, ka vēsture ir atgriezusies. Atgriežās no 1. Septembra mūsu skolās kā cīšs priekšnieks. Tas bija tas, kas vēl pagājušajā gadā
Tas bija tas, kas vēl pagājušajā gadā daudz satrauca. Tāds ministrijai, kas ieklausījās, bet ar to vēl nevar apstāties. Ja vēstures pētniecība joprojām nav tajā līmenī, kādā mēs gribētu. Un šeit mums vēl būs daudz darba darām. Un šeit es gribu jūs visus aicināt, dalīties atmiņās, būt aktīviem ar savu pieredzi, ar savu stāstu, daloties ar to pārdzīvoto ar jauniešiem, motivēt viņus. Varbūt biežāk parādīties skolās, parādīties universitātēs, runāt ar cilvēkiem, atgādināt par to baiso laiku, lai tas nekad neatkārtotos. Visu beidzot, mēs jau laikam esam tādi tipiski latvieši, jo mēs bieži vien iegrimstam strīdos par sīkumiem, aizmirstot tās lielās lietas. Un es gribētu mūs visus aicināt, varbūt dažreiz saprast, ka ne viss, par ko mēs strīdamies ikdienā, ir tas būtiskais. Tas būtiskais ir mūsu valsts neatkarība, mūsu tautas stiprums. Sibīrijas bērnos ir tāda epizode, kur mamma bērniem saka, turieties kopā un viss būs labi. Tas, ko es vēlu mums visiem, turieties kopā un tad viss būs labi. Paldies jums visiem par izturību, paldies, ka jūs esat šeit. Vēlu arī nākamo gadu tikpat spēcīgu gan politiski represētajiem, gan visai mūsu valstī, mūsu tautai un tiešām pat uz tikšanos jau nākamgad. Paldies, prezidenta kungam. Un tagad Saeimas prezidija vārdā Saeimas sekretāra Edvarda Smiltāna uzruna. Augsti godātais valsts prezidenta kungs, cienījamie eksprezidenti, Rīgas vicemērkums, satniekums, cienījamā Kalnietes kundze, protams, godātais Veismeļkungs. Taisnība mēs esam pazīstami kopš manām bērnudienām. Sveicināti cienījamie salidojuma dalībnieki un cienījamie klātesošie. 25. reizi notiek šī nozīmīgā pulcēšanās tradīcija, kurā ir nozīme un liels spēks. Pēcticīgi balss no tiem, kas nes lielu un svarīgu Latvijas stāsta daļu. Ne tikai stāstu par grūtībām, nežēlību un sūrumu, bet arī par izturību, ticību, cerību un, protams, arī mīlestību. Jo katrs no jums ar savu dzīvi stāsta par savas zemes mīlestību un galvenais cerību mūsu zemes nākotnē. Jo tieši tas ļāva pārdzīvot vistumšākās naktis un augstākās ziemas. Un prieks redzēt, te kopā nākušas tik ļoti daudzas, jo šajos laikos tieši jūsu stāstam, jūsu balsī
ir jāskan īpaši skaļi un skaidri. Gunārs Asta reiz ir teicis, es ticu, ka šis laiks izgaisīs kā ļauns murgs. Un jūs patiesi piedzīvojāt, ka režīms, kas lauza jūsu dzīves, tas sabruka. Šķita, ka taisnīgums ir uzvarējis un ka tas ir uz palikšanu. Arī okupācijas piemineklis, kas bija mana vectēva sapnis, viņam aizējot tomēr pieredzēt to, šito nepieredzēja, bet jūs to pieredzējāt, ir gāsts un nojaukts. Taču redzam, ka austrumos tirāni turpina sapņot par impēriju, kurā valdītu PSRS tikumi un tā pati nežēlība. Tādēļ viņi gatavi izliet tūkstoši nevainīgi cilvēku asinis, un tādēļ viņi ir gatavi skalot smadzenes ar meliem, tērēt miljardus, lai būtu apjukuši cilvēki, kas teiktu, viss jau nav tik viennozīmīgi, varbūt nebija jau tik traki, komunisms un sociālisms nemaz nav tik peļams, idejas un tā tālāk. Un jau tagad mēs ik pa brīdim to dzirdam, diemžēl arī dažu jaunu cilvēku vidū. Taču jūsu dzīves, jūsu likteņi ir kas daudz stiprāks par to. Tāpēc jūsu stāstam jātop stāstītam atkal, atkal un atkal. Jūsu viedoklim jābūt uzklausītam skolās un augstskolās, avīzēs, radio, televīzijā un arī, protams, ģimenēs. Lai mēs nekad neaizmirstu, cik dārgi upuri jānes brīvībai un cik vienotie mums jābūt, lai to nosargātu. Jo jūs esat vēstures liecinieki, patiesības liecinieki. Jūs esat piemērs īsai Latvijas mīlestībai un jūs esat spēka saknes, kas caurauž tik daudzas Latvijas ģimenes un dzimtas. Arī tai skaitā manu ģimeni un dzimtu. Tas iejausts ir manas dzimtas vēsturē. Un tāpēc es vakarā sēdēju, man ir tāda īpaša kastīte, ko man atstāja mans vectēvs, mūžībā aizejot, tās ir vēstules no Sibirijas. Es tikai divas smazas lietas gribēju izcelt. Viena ir mana vecmāmiņa, viņam nosūtīja šādu mazu aploksnīti, kur ir balti bērna matiņiekšā. Tur rakstīts tava Andrīša Martiņa. Tas ir mans tētis, kas piedzima 4 mēnešus pēc tam, ka mans atstāvs jau bija Sibirijā. Un tas bija tuvākais, cik viņš varēja samīļot savu dēlu 9 gadu garumā, esot 1000 kilometru attālumā. Un es pavisam īsi gribu nocitēt daļu no viņa vēstules, kad tikšu pie tevis, tad kopīgi ar mammīti es atkal gādāšu un rūpēšos par tavu un skaistāku dzīvi un skološanos. Mēs taču reiz kopīgi celsim savu skaistu ģimenes māju. Visu mīļu vēlēdams, tavs tētis Rūdolfs. Māju nesanāca uzcelt, Mildes sirsniņa neizturēja, īsti pēc viņa atgriešanās, to darījām mēs ar tēti, bet es novēlu mums visiem turēt taisnu mugurkaulu, būt ar spēku un apņēmību, sargāt to māju, Latviju, ko mēs kopīgiem spēkiem esam visi cēluši dažādās paudzēs. Lai jums veselība, ilgs mūžs, pelnīta cieņa un pateicība. Saules mūžu Latvijai! Vārds Ogres novada saimniekam, Ogres novada domes priekšsēdētājam Egīlam Helmanim. Godājamais prezidentkungs, godājamais Levitkungs, godājamais Vējoņa kungs, Mūnietis kundze, Ratnieka kundze, Kalnietis kundze. Godājamie represētie, mana tēva likteņa biedri. Tām ir sanācis, ka tēvs aizgājis ir mūžībā, bet viņa stāstītais vēl ir palicis manī. Un
bērnos. Un mēs cenšamies ar to dalīties. Jūs esat atbraukuši. Paldies jums par to. Trauksmainā laikā. Blakus ir atkal modusies jaunuma impērija un ir gatava dzēt svešu tautu asinis. Mēs esam to piedzīvojuši. Mēs zinām, kā tas ir. Bet tagad citi atkal zaudē mājas, dzīvības, ģimenes un piespiedu kārtā tiek vesti svešumā. Vai mēs savā valstī esam izdarījuši visu iespējamo, lai nebūtu jāveido vairāk neviena represēto apvienība? Nē, mums ir vēl daudz darāmā. Ogrē ir plakāts, iebraucot Ogrē. Jūs viņu, braucot garām, redzēsiet. Viņš pēdējā laikā jau divreiz ir apmētāts ar degmaisījumiem un mēģināts viņu sadedzināt. Tur nekas slikts nav rakstīts. Slava Ukrainai un varoņiem slava. Mēs tērējam milzīgu naudu integrācijai sveštautiešiem, bet dažreiz mēs šķeļam paši savu tautu. Tie paši politiķi, kas agrāk stāstīja, ka nevar nojaukt okupekli, viņi mums stāsta tagad, ka nevar slēgt krievisku runājušos mēdījus, ka tas ir vajadzīgs. Ukraiņi mums brīdina. Nē, tas nav vajadzīgs. Caur to tiek ievazāts sērga. Un viņa mums ir. Mums ir valsts drošība kā prioritāte. Vai radikāls ir tas, kas cenšas, lai viņa valsts būtu? Lai saglabātu savu valsti, savu valsts valodu, savu valsts kultūru un dzīvot pēc sentēvu tēvu tradīcijām. Nē, radikāls ir tas, kas pretojās tam. Tas ir radikāls. Tas, kas neļauj to, tie ir radikāļi. Mums ir jāņem piemērs no Ukrainas un mums ir pašiem savu pieredzi. Ukraiņi asiņo. Kamēr Eiropa vilcinās un Amerika, Ukraiņi ļoti daudz krituši. Vai viņi to izturēs? Es nezinu. To nezinu neviens. Neviens prognozes to nevar pateikt. Bet to, ka mums ir jābūt gataviem, tas gan. Un mums ir jādara viss iespējamais, lai mēs vienotu tautu uz latviešu valodas, uz nacionālās identitātes pamata. Lai tauta būtu vienota. Un katram jāsāk ar sevi, jāpārkāp pāri šiem mazajiem kašķiem, strīdiem. Un visi tie, kas ar mums ir vienā ierakumā un ir gatavi cīnīties, lai mūsu valsts būtu, ir mūsējie. Dievs svētī Latviju! Katru gadu kopā ar mums ir Saeimas deputāte Ināra Mūrniece. Aicinu skatot. Labdien un esiet sveicināti Ikšķilē. Un tā sanāk... Turpinot Veismaņa kungu iesākto tāda otrā parādīšanās jums, es gribu teikt, ka katru gadu es jūtos ļoti saviļņota un aizkustināta un laimīga būt šeit Ikšķilē. Bet augstagodātais prezidenta kungs, eksprezidenti, Helmaņa kungs, Veismaņa kungs, šodien es gribu teikt, ka
politiski represētie ir sākuši sanākt ne tikai pirms 25 gadiem. Jā, šodien ir simboliska tikšanās Ikšķilē 25 gadu salidojumiem, bet jūs politiski represētie bijāt tie, kas atmodas laikā uzturēja prasību pēc latviskas Latvijas. Un jau 89. Gadā un vēl pirms notika politiski represēto saieti, politiski represēto tikšanās. Jūs vienmēr esat nesuši ideju par neatkarīgu un latvisku Latviju. Par to jums vissirsnīgākais paldies. Piedzīvojot milzīgāko traģēdiju mūsu tautas vēsturē, padomju okupāciju, jūs nonācāt Sibīrijā. Jā, arī manas dzimtas stāsts ir stāsts par Sibīriju. Un, ja man jāpasaka tikai divas lietas, kas bija sapnis par Latviju Sibīrijā, maniem radiniekiem, manam tēvam, tad tas bija rupja Latvijas maize, Latvijas maizes smarža un Latvijas valsts karogs. Es domāju, ka tie ir divi spēcīgi simboli, kas mums ir dārgi arī šodien un būs dārgi visos laikos, jo tā ir tā mūsu īstā latviskā Latvija. Vizmaņa kungs, jūs gaida liels uzdevums stiprināt politiski represēto Saimi, bez kopā politiski represētos gan uz tādā tikšanās vai pārunātu, kas ir piedzīvots, bet arī, lai paustu politiski represēto idejas, par to kādai ir jābūt dzīvē Latvijā, kādu Latviju mēs gribam redzēt šodien. Vecaikums, mēs uz jums ceram, ticam un paļaujamies. Politiski represētie, mēs uz jums paļaujamies. Jūsu valsts par latvisku, nacionālu un brīvu un stipru Latviju vienmēr būs dzirdama un tā ir jābūt pietiekami skaļai. Otra lieta. Mīļie, man liekas, ka Ivars Kaļķis gan ir pelnījis lielus aplausus par politiski realizēto biedrību zvanīšanu. Vai Kaļķa kundze zadījumā nav, vai viņš varētu parādīties? Brīnišķīga parāk rītājās. Ivar, nozīgs paldies. Mums ir visu vārdā. Bet tas, ko jau teica iepriekšējie runātāji, laiki ir trauksmaini. Putins veidoja savu ļaunumu asti. Mēs redzam, jā, mums ir daudz draugu, un mūsu draugu saprot, ka ir jāciprina NATO, ka ir jāciprina Eiropas Savienība, bet veidojas arī ļaunumu asti. Un mums jābūt gataviem iesāties par Ukrainu. Mums jābūt gataviem runāt par to un darīt visu iespējamo, lai Ukraiņa pēc tā iespējas ātrāk uzņemtu NATO un Eiropas Savienībā. Jo tad NATO būs spēcīgāka un Eiropas Savienība būs spēcīgāka. Tad nepieciešamības gadījumā mēs varēsim cerēt uz daudz lielāku mūsu atbalstu. Un Ukraiņa balss, domāju, tur būs ietiekami skaļa un ne tikai balss. Tā ir nācija, kas izgājuši cauri lielām grūtībām un joprojām turpina cīnīties par sevi, par savas valsts pastāvēšanu. Neļausimies nekādam nogurumam, ko mums ir mēģina iestāstīt, ka mēs būtu noguruši atbalstīt. Ukraina nē, tā nav tiesa. Turpināsim citrināt Latviju. Man ir gandarījums par paveikto aizsardzības jomā. Par valsts aizsardzības dienestu, kas nosvinēja viena gada jubileju, un darīsim visu, lai Latvija tiktu stiprināta ne tikai aizsardzības jomā, bet arī iekšējās drošības jomā. Šodien vēlu visiem savu brīnišķīgas tikšanās, un, mīļie, daudz jums spēka un pats galvenais labu veselību.
Slava Ukrainai, slava Latvijai un jums politiski represētie skaistu šo dienu. Ar siltiem aplausiem sagaidīsim Eiroparlamenta deputāti Sandru Kalnieti. Man mīļie sibīrieši, valsts prezidentkungs, mērkungs un citas augstas personas un arī mani draugi. Es vispirms sāku ar pateicību par atbalstu vēlēšanās, par to, ka jūs man esat dāvājuši vēl iespēju 5 gadus strādāt Eiropas parlamentā un cīnīties par tām lietām, kas mums vēsturiskās piemiņas un vēstures politikai ir ļoti svarīgas. Es zinu, ka bijušo sibīriešu sirdis pukst nebeidzamā mīlestībā pret Latviju un rūpēs par mūsu tautas drošu nākotni. Sibīriešu pieredze, ko te daudzkārt jau iepriekšējie runātāji ir izcēluši, izturība un spēja pacelties pēc iemešanas Sibīrijas bedrē, tas ir svēts mantojums, tā ir svēta pieredze, kas iedvesmo šajos nedrošajos laikos, kad pasaulē uzliesmo viens pēc otra militāri konflikti. Kā Munietis kundze teica, diktatūras Krievijā, Baltkrievijā, Ziemeļkorejā, Irānā ir izveidojušas sadarbības asi, un tā apdraud demokrātiskās valstis, tātad arī mūsu Latviju, jo mums ir sauzemes robeža ar 2 no šīm diktatūrām. Es teiktu, ka mēs šodien dzīvojam rietumu naivuma beigu periodā. Beidzot, rietumi apzinās, ka ir sācies jauns augstais karš un jāgatavojās ilgai pretīm stāvēšanai diktatoru tīkojumiem. Eiropas Savienība un NATO ir skaidri pateikusi, ka Krievija ir mūsu ienaidnieks, kas apdraud Eiropas Savienības drošību. Kamēr bija ilūzijas par iespējamu puslīdz draudzīgu sadzīvošanu, jo tā solīja pasakainu pēļņu rietumu biznesam, tikmēr Eiropas militārā industrija ievērojami samazināja savu ražošanu. Tās pacelšana prasīs gadus un miljārdus. Latvijas robežas izbūve tikko ir pabeigta. Tā ir ļoti laba ziņa. Taču es esmu dziļi pārliecināta, ka Latvijas, Baltijas valstu, Somijas robeža, kas ir ārējā Eiropas Savienības robeža, tā nav finansējama no nacionālā budžeta. Tā ir jāfinansē par Eiropas līdzekļiem. Un tāpēc mums, kas esam ievēlēti no šīm valstīm Eiropas parlamentā, ir jāturpina pārliecināt, mēs to esam jau iesākuši darīt, ka nākamajā Eiropas Savienības daudzgad budžetā ir jāparedz finansējums Eiropas ārējās robežas nostiprināšanai. Ne tikai iekārtām, bet arī infrastruktūrai. Un tēze, ka Eiropa nefinansē robežu mūrus, neceļ robežas, tā ir novecojusi tēze, jo mēs vairs nedzīvojam miera apstākļos par Eiropu, karājā klājās kara ēna. Šobrīd arī visi arvien dziļāk sāk apzināties, ka Krievijas karš Ukrainā būs ilgs, un tas prasīs lielus resursus no Eiropas Savienības un arī no katras dalībvalsts. Rietumi līdz šim atkārto atkal un atkal, ka atbalstīs Ukrainu tik ilgi, cik būs vajadzīgs. Bet tas, kas ir kaitinoši, ka gandrīz neviena valsts, izņemot Baltijas valsts un Poliju, neuzdrošinās skaidri pateikt, mēs atbalstīsim līdz uzvarai. Un tieši šajā atšķirībā ir ļoti daudz politisku nianšu un arī finansiālu resursu un gatavības, ko mēs ziedojam šai mums visiem tik svarīgajai uzvarai. Eiropas Savienība un NATO ir sākusi strādāt pie Ukrainas uzvaras plāna.
Līdz šim tāds nav bijis, un šim plānam ir jāietver gan finansējums, kas ir nepieciešams Ukrainas uzvarai visās dimensijās, gan arī tas, kas ir nepieciešams Ukrainas atjaunošanai. Un, protams, ka tik liels finansējums nav iespējams, ja katra dalība valsts šī plāna ietvarā neuzņemās konkrētas saistības. Kādā veidā finansiāli, cik daudz Ukraina tiks atbalstīta. Jūs ziniet, ka Eiropas Savienības dalību valstu ekonomiskais potenciāls ir 25 reizes lielāks nekā Krievijai. Un iztēlojieties, ja katra Eiropas valsts paredzētu Ukrainas atbalstam tikai 0,25% no valsts koprodukta, no savu budžeta, tad Ukraina noteikti uzvarētu. Latvija, Igaunija, Lietuva, mēs to jau darām. Taču mūsu ekonomikas ir mazas. Un otrs liels uzdevums nākamajos 5 gados, kas stāv mums priekšā, ir palīdzēt Ukrainai un citām kandidātu valstīm, lai tās būtu gatavas iekļauties Eiropas Savienībā, lai tās īstenot pareizās reformas. Un šeit mēs ar savu pieredzi varam ļoti daudz palīdzēt. Taču ir arī nepieciešams reformēt Eiropas Savienību, un tas būs ļoti smagnējs process. Diemžēl mēs visi esam aculiecinieki tam, ka vēsture atkārtojās. Un atkārtojās arī noziegumi. Mums, bijušajiem sivīriešiem, ir īpaši sāpīgi ir zināt, ka no Ukrainas atkal deportē cilvēku tūkstošus uz nezināmām Krievijas vietām, ka Ukraiņu bērniem tiek mainīta identitāte un viņi tiek nodoti Krievu ģimenēs, lai viņus izaudzinātu par Putina valsts pilsoņiem. Kopš Latvijas pievienošanās Eiropas Savienībai, mēs, Baltijas un Austruma Eiropas valsts deputāti, mēs esam nemitīgi strādājuši pie komunismu noziegumu atmaskošanas un mūsu rietumu partneru apgaismošanas par tām traģēdijām un noziegumiem, kur tika pastrādāti aiz dzelzs priekškara. Taču mums bija vajadzīgi 20 gadi un asiņains karš Ukrainā, lai mūsu balsis par nepieciešamību uzcelt komunismu upuru memoriālu Briselē beidzot sadzirdēt. Memoriāla projekts ir gatavs jau kopš gadiem. Tas panākums, ko mums ir izdevies sasniegt, ir tas, ka pēdējā iepriekšējā mandāta gadā izdevās iedibināt tādu sadarbības formātu ar Briseles pilsētas pārstāvjiem, kuri apņēmās kopā ar mums atrast piemērotu vietu memoriālu uzstādīšanai. Šī mandāta laikā es ticu, ka mums izdosies pieminekli uzcelt, monumentu uzcelt. Tāpēc, ka Eiropas parlamentā atkārtot ir ievēlēti tie Baltijas valstu, Polijas, Vācijas un Francijas deputāti, kas stāv aiz šī projekta virzīšanas. Mīļie sibīrieši, mūsu paliek arvien mazāk, tāpēc no visas sirds es novēlu jums katram labu veselību un mīlestības gaismu sirdīs. Brauciet uz likteņdārs, smelties spēku. Dārzā mēs varam pieminēt tos, kas neatgriezās no Sibīrijas, un mums katram ģimenē ir tādi. Dārzā mēs varam smelties spēku no apziņas, ka tie, kas izturēja un atgriezās, tiem pietika gara spēka nepadoties padomijas puskrēslai un kopā ar visu tautu sacelties, lai atgūtu mūsu valsti. Dievs svētī Latviju! Paldies! Thank you.
Vārds Rīgas domas priekšsēdētāja vietniekam Edvardam Ratniekam. Augsti godātais valsts prezidentkungs, godātais Latvijas politiski represēto apvienības priekšsēdētāja kungs, Ogres novada mēra kungs, cienījamie politiski represētie, tuvinieki, atbalstītāji, dāmas un kungi. Lai arī esam tikušies vairāk kārt dažādos atceres pasākumos, kā arī šeit, Ikšķilē, man ir tas gods pirmo reizi jūs visus vienkopus uzrunāt. Man ir gods būt šodien starp jums, jo jūs uz savas ādas esat piedzīvojuši valsts vēstures smagākos un traģiskākos mirkļus. Jūs ne tikai esat daļa no mūsu valsts piedzīvotās vēstures, bet arī spēcīgs balsts tagadnei un nākotnei. Mēs esam šeit, lai pavērtu šīs vēstures lapuses, atskatītos uz to laiku, kā arī pieminētu un godātu jūs, mūsu valsts dēlus un meitas, kuri tika netaisnīgi vajāti, aizvesti un mocīti svešumā. Katrs no jums, kurš piedzīvojis represijas, ir pārvarējis neiedomājams šķēršļus, izdzīvojis un saglabājis savu cilvēcību. Jūsu stāsti ir mūsu tautas lepnums, un jūs esat dzīves pierādījums tam, ka pat vislielākajās tumsas stundās cilvēka gars var mirdzēt kā spoža gaisma. Mēdz teikt, ka cilvēki, kuri visvairāk smaida, ir piedzīvojuši vissmagāko. Taču tas viņus ir spēcinājis, darot viedus, jo tikai vējā augušiem kokiem ir visstiprākās saknes. Ir svarīgi atcerēties, ka mūsu atmiņas un stāsti nav tikai par vēsturi. Tie ir arī par nākotni. Mēs šeit stāvam, lai nodotu mūsu bērniem un mazbērniem mācības par izturību, taisnīgumu un cilvēcību. Lai viņi zinātu, cik svarīgi ir cīnīties par savām tiesībām un brīvību un nekad neļaut tumsai atgriezties. Šobrīd to pašu dara arī ukraiņi, kuri stājas pretī agresoru valsts zvērībām un nežēlistībai. Bet viņu gars ir spēcīgs tāpat kā jūsu. Jo brīvība un neatkarība ir svarīgas vienmēr, lai arī kur atrastos un kādos apstākļos. Šajā dienā mēs izsakām arī pateicību visiem, kuri ir palīdzējuši saglabāt mūsu vēstures liecības un kuri rūpējas par to, lai mūsu stāsti netiktu aizmirsti. Mums ir vairāk jāstāst par Latvijas valsts un tautas vēsturi un ir jāstiprina tautas nacionālā identitāte un latviešu valoda. Tā arī mūsu bērni varēs mācīties no pagātnes un veidot labāku nākotni, jo bez vēstures nav nākotnes. Šajā salidojuma laikā es aicinu mūs visus atcerēties tos, kuru dzīves tika pārrautas un sapņi izdzēsti. Mēs viņus pieminam ar cieņu un mīlestību. Paldies jums par to, ka esat šajā salidojumā un ka dalāties ar saviem stāstiem. Paldies par jūsu drosmi, izturību un mīlestību, par savu zemi, par sarkanu un baltsarkano karogu, par mūsu himnas vārdiem – Dievs svētī Latviju. Lai jums visiem veselība! Tuvojoties 25. martam un 14. jūnijam, mūsu Ogres novada skolās bieži skatāmies dokumentālas filmas par skarbo laiku Sibīrijā. Kāds ir parūpējies par šo ļoti bagāto mantojumu? Un šis cilvēks ir mūsu vidū. Aicinu vārdam Dzintru Geku, Sibīrijas fonda vadītāju.
Augsti godātais valsts prezidentkungs, prezidenti, deputāti, mīļie Sibīrijas bērni. 2000. Gadā Gunārs Toms, Ilmārs Kladis un 41. Gadā aizvestie bērni mēs dibinājām fondu un 2000. Gadā devāmies pirmajā ekspedīcijā uz Sibīriju, uz Krasnojarskas apgabalu. Braucām bez ceļiem, kā vien varējām kaut kur nokļūt. Nebija kuģu saraksti, jo teica, kam jāzina, tas zina, kad atnāks kuģis, tas būs. Šodien arī mans kolēģis Aivars Lubāniec ir šeit, ar kuru mēs šos ceļus veicām. Un kad mēs nokļuvām izpustītajās sādžās, aizmirstās vietās un atradām cilvēkus, kas bija tur palikuši pēc izsūtījuma Sibīrijas bērnus, viņi teica, Māte Latvija mūs nav aizmirsusi. Māte Latvija nav aizmirsusi viņus tur tālumā, daudz no kuriem neatgriezās. Un laikā kopš 2000. Gada līdz 2019. Gadam mēs katru gadu organizējām ekspedīciju un braucām. Un arī daudz šeit klātesošie brauc kopā ar mums, apmeklēja, atdusas vietas saviem tuviniekiem, satika savus bērnības draugus. Daudz vietu mūs uzņēma silti un sirsnīgi, bet laikā kopš 2014. Gada palika arvien sliktāk un sliktāk. Un 19. Gadā, es atceros, kad bija mūsu pēdējais brauciens, kad mūs neielaida no Rīgas muzejā, kad Tomskas apgabalā zvanīja, kad ir atbraukuši bandērauci, un kādā vietā mums teica, nu, nebrauciet projām, paliekiet šeit, jo redziet, kādi ir aizauguši lauki latvieši, tad viss bija apsēts un apstrādāts. Kāpēc jūs brauciet tur atpakaļ, tur taču NATO-ts ir, beidziet no viņiem. Rūta Upīte savā grāmatā vēl gribējās dzīvot, rakstīja, ka viņai gribētos atriepties par tiem atņemtajiem dzīves gadiem, par tuviniekiem, kas tika iznīcināti. Bet viņa atstāja šo grāmatu. Un tā ir atmiņas, tā ir vienīgā lieta, ko mēs varam atstāt. Tā nav atriebība, bet tas ir tas, kas mums vajadzīgs. Un mēs par šiem gadiem esam izveidojuši daudzas filmas, izdevuši grāmatas, turpinām intervēt cilvēkus, kuri ir dzimuši Sibīrijā, un katru gadu tiekamies valsts prezidentu pilī. Paldies, prezidenta kungi! Un pats galvenais, ka katru gadu mēs organizējam bērnu zīmējumu un sacerējumu konkursu, un tik daudz simtiem jauniešu no visas Latvijas raksta savas domas par savas atmiņas, savu dzimtu, savu tuvinieku vai kaimiņu atmiņas, bet viņi par to interesējas. Un tad, kad sākās karš Ukrainā, arī tad daudz jaunieši teica, kā, vai tad kaut kas tāds var arī pie mums notikt. Mēs ceram, ka nekas tamlīdzīgs pie mums nenotiks. Bet jūs atmiņas, tas ir tas, ko mēs varam atstāt, lai tas nekad neatkārtotos. Paldies jums, mīļie sibīrieši, uz Sibīriju nebrauksim. Kā dziedāja dziesmā un krievam rūdu neraksim. Dievs svētī Latviju! Šo pašu svētāko tu neaizmirsti. Vai celies debesīs, vai jūras dzīlēs mirsti, vai draugu pulkā dali savu prieku, vai viens pats satiļecies ar pretinieku, tu esi Latvija. Es aicinu muzikālam sveicienam uz skatuvi pūtēju orķestra dalībniekus no Dobeles. Lūdzu! Aplausi!
Kamēr viņi kārtojās, es gribētu vēl apsveikt arī savu studiju biedru, slavenu pasaules komponistu, kas raksta Dzintrai Gekei mūziku šīm filmām. Pēters Vaskas, Pēter, parādieties! Lūdzu, meitenes Ruķīši! Es gribētu vēl, kamēr viņi kārtojās. Lubāniešu kungs, kur jūs esiet? Nav pēc tam. Viņi ir gatavi darbam. Aiziet! Labdien, jūs sveic! Putei orķestris Dobele ar priekšnesumu, ko mēs nesen atvedām no Rojas, kur notika Latvijas putei orķestru svētki Rojā, kur piedalījās 11 kolektīvi no visas Latvijas, un mēs maziņu daļiņu no šī koncerta arī atvedīsim jums.
Pirmais skaņdarbs saucās Atgriezties rojas kāpās, jūs dzirdējāt. Otrais skaņdarbs alt saksofonu solo Ulds Tomašūns. Mūzika no kinofilmas Ilgais ceļš kāpās. Thank you.
Nākšais skaņdarbs, ko sarakstīs mūsu izklaides komponists Gunārs Abdulovskis, komponists, kā arī trombonists, pedagogs, lauku kāzas. Rojā mēs izpildījām, trombonisti bijām 19 gabali, šoreiz mēs būsim 4, bet būs tas pats, kas rojā.
Raimunds Pauls, Aranžija, Andrejs Cepīts, Sikspārn Fledermauša, Šūpuļdziesma. Jums nepatīk. Bet ziniet, ar tiem aplausiem maz dusiņu vajadzētu būt tā kā nopietnākiem. Viņi maz dusiņu atpūtīsies. Viņi ir fantastiski muzikanti, kolosāli. Tie ir mani draugi no bērnības, no Dobeles. Ziniet, ko mēs vēl gribētu šodien? Mums ir divi svarīgi cilvēki apvienībā. Tas ir Ivars Kaļķis un Dagnija Liepiņa. Šurp! Nē, nesatraucieties, viņi nav vīrs un sieva. Viņi visu šos gadus ir kopā strādājuši. Un mēs tiešām esam lepni. Lepni par to, ko viņi darījuši. Jūsu labā, mūsu labā, apvienības labā. Paldies, Dagnī, paldies, Ivar.
Drošāk, drošāk! Paldies jums, paldies. Es redzu, ka jūs sākat pamosties. Tas ir kolosāli. Un tā kā beigsies, tad es apstaigāšu visus tos galdus. Lai redzētu arī, kas tur notiek. Laipni lūgt. Paldies, Tali. Ziemeļglāzmas romance. Raimonds Pauls, Jāņa Ābola, apdare. Ko bieži mēs izpildām koncerta tā kā beigu daļu jau tas
Jā, tas ir Uldemara Hileviča, Guntara Rača, Skaindarbs Aranžija, Jānis Birnis un Rihards Zaļupe, tikai tā. Thank you.
Viņi man čukst, beidzot, viņi prot aplaudēt. Putei orķestris Dobele, vadītājs Ervīns Zandersons, Latvija. Paldies, Ervīn, jums, paldies, orķestri. Mēs lepojamies ar jums, paldies. Nē, nē, mēs viņus nekur nelaidīsim projām. Beidzot, kas tur trakotāji, Liepāja vai? Jā. Ja var vēl maz drusciņi, mēs esam tā kā piemirsuši Robežu novada pašvaldības vadītāja. Ormans kundz, kur jūs esiet? O! Vismaz aplaudējam. Viņa nāk! Vēl es gribētu visiem nodot sveicienus no Lietuvas politiski represēto apvienības. Mēs pagājuši pirmdienu, sestdienu pabijām Lietuvā milzīgu delegāciju. Es pateicos valdei, es pateicos tiem cilvēkiem, kas bija līdzās mums, kas izturēja to, stiprināja šīs saites ar Lietuvu. Nākošu gadu 2. augustā mēs esam atkal ielūgti tur. Un man viena prieka ziņa jāpaziņo Putei orķestrim. Jūs esat ielūgti 2. augustā Lietuvā ar Jelgavā. Tāpēc nevajag tik slikti spēlēt. Vēl sveiciens es gribu nosūtīt pirms 13 nedēļām valde un vēl daži cilvēki sastavā. Mēs bijām arī pie igauņiem. Sveiciens jums no Igauņu represēto biedrības. Un pirms beidzās šīs uzrunas, es esmu ārkārtīgi pateicīgs visiem cilvēkiem, visiem tiem, arī amatpersonām, kas bija šeit. Tas ir ārkārtīgi svarīgi šiem cilvēkiem. Un lai mums ir veselība, lai mums prieks, šodien vairāk neviena slikta vārda, neviena slikta doma, tikai uz priekšu, lai dzīvo Latvija! Thank you.
Paldies visiem. Viņi grib vēl spēlēt, bet laikam pietiks. Cienītie mākslinieki, es pie jums ieradīšos nākošo svētdienu uz nopietnām vīru sarunām. Paldies. Pirms viss beidzās, viens svētas darbs jāiznes. Es paziņoju šo svinīgo daļu par slēgtu, piecelsimies, lai iznestu karogu. Paldies! Paldies, paldies. Turpmāk rīkojās Kelmaņkungs ar mums. Kelmaņkungs, dariet, ko gribiet. Paldies, līksnu svētkus jums. Cienīmie saudzēm dalībnieki, nekas vēl nebeidzas, viss tikai turpinās. Ir izskatējusi pirmā daļa, bet nu pošamies uz zaļumbalu, jo laiks ir brīnišķīgs, pavadīsim visus savus darbos ciemiņus, vēl varbūt kādā īsā mazā sarunā, un pēc pirmās daļas, kad būs izskanējusi zaļumbalē, piedāvāsim arī brīvo mikrofonu. Bet nu iekārtojieties, kā jums ir ērtāk, uz soliem. Tikai nākot uz deju placi, esat ļoti uzmanīgi, jo kāpnes ir diezgan stāvs un mazliet viltīgs. Lai mums kopā brīnišķīga diena. Pošamies, jā. Vieram ašiem.
Un bija jau tā, kad tā pateika to, kad tieši, kad mūs izsūtīja, mums pieņēma Ukraiņu ģimene. Un nu, ļoti es pateicos Ukraiņiem un Ukraiņu ģimenēm toreiz, ja viņi nebūtu, kā pateikt, nu, kā lai saka, nebūtu viņi bijuši, nu, un viņi nebūtu mūs uzņēmuši, ja. Nu, varbūt es tagad nerunātu, ja tātad. Un... Kā izdrāt? Sāka labāk, mēs bijām, sāka labāk, labāk dzīve, kā pateikt, un sākās jau represijas, nu beidzās tā jāsaka, nu kā pateikt, tā jau bija, kad viņš katru mēnesi bija brauci no rajona, un vajadzīja pieredzisrēties, ka nav aizmūtas prompt. Paldies visam par sarunu. Ko tālāk darīsiet uz Baldi? Arī paliksiet? Nu, noteikti. Nu, pastaigot, pastīšos, kas ir, kas vēl pieredzisrējies pie. Nu. Jūs jau laikam dāmas gaida, jā. Tā ir mana meita, Genu, meitas. Meitas vīrs un vīrs. Labi, lai jums jau pasākums. Un te kaut kur vēl mani bērnās gaidu, bet divi, četri gadi lēns. Man ir 12. Marta dzimšana diena, un jūs tiek neizsūtīt. Es atvainu, Ukraiņu ģimeni jūs pieņēma tā kā kalpus, jā, strādnieks. Nē, nekādā ziņā. Kā kungus, jā? Neteiksim, kā kungus. Kā nu, jūs strādājat viņa labā, pareizi? Nekur nestrādāju. Nekā gulējāt, jūs baroja pa velti, jā? Kāpēc tu greiz baroja pa velti? Nu, nevajag jau tā. Nu, kā nē, nu, nevajag arī līdz pārkājā bez diepēm kaut kur tiem okupantiem. Ukraiņi bija okupanti tajā laikā, padomu savienību. Nu, nepaliešiet jau no jūs. Nu, padomu savienību, vai nebija okupanti? Nebija? Ir, kā pateikt, ir 23. 33. Gads, kad Ukraiņu sūtīja tāpat tā sārā. Tie paši tādi paši represēti bija, kā mēs. Nevajag tādas aplamības runāt. Jā. 40. Gadi. 40. Kādi 40. Kad okupēja 45. Gadā, kaut mūs izsūtīja uz Sibīriju, latviešu. Nu, ko jūs tā? Jums labi gāja, jūs bijāt pie silas varbūt tur. Jā, nu tiek pie silas. Nu, jā. Ne jau tā domāt, ka, nu jūs esat Puķina līdzgaitnieks, ja? Nē, nu es domāju. Nu, kā nē? Pa ko tu tur runā? Bet jūs izsūtījat. Bet viņus arī izsūtīja. No Latvijas izsūtīja. Viņus no Ukrainas izsūtīja uz Sibīriju. Un ir runā. Va tā. Tādus, kā tu, vajadzētu aizsūtīt un lai padzīvot tur Sibīrijā, tur, kur mēs bijām. Man pietiek, ka es to visu zinu. Jā, tu nekā nezinu. Nē, viss kārtībā. Jā. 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 J
Es atvainošu. Vien, jūs gribējat par... Jā, jā. Ah, es tev piesēdēšu. Labi. Ei, ei. Bet ei tur. Nē, labi. Sveik. Jums nav jādzird. Tu pagriezies. Nē, visiem jādzird. Nav, mēs jau zinām. Bet... Turpināsim tad sarunu. Tā lai sāp. Ar ko lai sāp? Kas uz sirdis spies? Kas sāp ļoti? Jūs bijāt izsūtītā, ja? Nu, un kā jums veicas? Te es gandrīz ar vienu, kas bija izsūtīts, var teikt, salicos, ja viņš saka, ka viņam labi gāja, viņi tur baigi esot, var teikt, varēja nestrādāt un zaļi dzīvot. Nu, tas bija 49. Gadā, es esmu no Latgales. Jā. Un man mamma, un mēs bijām trīs bērni. Jo tēvu 45. Gadā uz 10 gadiem ielikt cietumā. Izmienšķi kroģi, nu, dzimtenes nodevējs. Un mammai pateica, viņa dēļ, tēva dēļ, bērni un vīra dēļ tevi. Man bija 7 gadi. 5, māsai 3 mēs bijām, un mamma. Tādus mūs savāca, Rēzekne iespundēja. Speciāli izvādi. Tā jau tur, tu esi vagonos. Mani tas ietekmēja tā, ka man pazudā atmiņa. Es neatcerējos neko līdz pašam, kam ar izkrāva Omskas apgabalā tādā izirkuļā. Tad man nāca saprat, es neko, tikai to, ko pastāstīja mamma. Nu, mums tur izkrāva, tur vēl bija sniegs, mūs sagaidīja ragavām, vērši ieivukti bija un veda uz to vietu, kur bija paredzēts. Un mūs ielika pie krievu ģimenes, nu tā kā lai mēs tur. Kurš griba trījiem bērniem? Mūs zina ārā, un mēs atkal pie citiem. Un opītis no Latvijas sūtīja pakas ar kaut kādu pārdu. Tā kā tur arī krievu bērni bija badā, viņi mums visu jāpēda. Mēs cietam lielu badu, jo manai mamītei, viņa bija viena strādājošā, un deva 400 grama maizes uz ģimeni, uz mums. Viņa to maizīt mums salauši pašai viņa. Tad viņa aizgāja strādāt vēl otru darbu. Pa nakti viņa pieskatīja lopus un norāvās vērsis un viņu gandrīz nobēdz, sabā ar ragiem. Viņa tika slimnīca un tad mēs trīs bērni tur palikām. Protams, nāca latvieši, atnesa maizīti, neļāva mums nomirt. Nu jā, viss jācīvē. Bet bija tāds bads, ka mums tie vēderi piepūst no bada. Tas bija kaut kas nenormāls. Un dzīvot nebija kur, jo neviens mūs negribēja ar tādu ģimeni. Un tad kaut kādā veidā mamma dabūja kaut kādu kredītu un nopirka tādu mājiņu. Un tad mēs tur, jā, tur bija tikai, mēs gurējām uz salmiem, tur nekas nebija. Un tad mamma paņēma un ielaida, tā kā tā pie mums vēl dzīvot, Kirgīzus. Un tad viņi gādāja kurinamo, ar salmiem kurinamo, jā. Un viņi turēja zirgus. Un zirgu gaļa, viņi arī mums deva to gaļu. Un kaut kā tā. Un tad, paldies Dievam, viņu aizstāvēja viens. Viņš bija, man liekas, no mūsējiem, nezinu, un viņu paņēma strādāt, kur apstrādāja to pienu. Toreiz jau vajadzēja nodot pienu. Nesa nodeva, viņa savāca,
aizveda, un tur, tur bija apstrādāja. Un tad, tad mums, par mums iežēlojas, iedeva biespieniņu, iedeva pienu. Un tad, ja mums bija kaut kāds miltiņš un kaut kāds piens vai kaut ūdens, kaut kāda putra, tad mēs bijām laimīgi. Skola līdz 4. klasē bija turpat uz vietas, ja? Es aizgāju skoliņā, es mācījos labi, man bija tikai 5 mīti. Un skolotāji vienmēr ielika kā vai, vai pildspelviņu, vai, vai burtnīciņu man tā kā, jo, jo mēs neko nevarējām tā. Jūs jau krievu valodu ļoti ātri iemācījāties. Tāpēc, ka Latgalē jau tā, ka krieviski kaut ko runāja, kaut ko jau, jā. Jo es biju gatava 7 gadi iet latviešu skoliņā, bet tur uzreiz krievu skoliņā, jā. Varbūt man vieglāk bija tā krievu valoda. Un man ļoti labi gāja literatūra un rakstiski krievu valoda, tiešām, tiešām, tiešām. Bet tā kā mēs, tā kā, tad mūs savukāja tiešām, bērni skrien, saka, fašisti, fašisti, visādi gāja, visādi gāja. Es visvārgāk arī biju tāda, maziņa tāda, un, un tad notika tā, tad, kad 4. klasīte, tad vajadzēja mācīties tā kā internatā tādā, un mēs braucām uz to internatu uz nedēļu, ja? Tur mamīte kaut ko iedeva, tur kaut kādas zupiņas vārīja, pavārīja, nu tā. Un, un, un tad atbrauc pa brīvdienu vest mājās, un atbrauc ar zirgiem, un mēs tur sakāpjam. Un tagad bija tāda reizīte, mūs ved ar tiem zirgiem, un uznāca, krieviski saucās buran. Tas ir tāda vētra, ja tu, tu neredzi neko, viss gāžās, tu neko, ne, neko. Un zirgi mūs izskratīja, un es paliku viena. Es, es nezinu, kur es, neko man jau slikti paliek miegsnā. Kā es mācēju, es saucu uz to Dievu, kā es vēl sapratu. Un tad, pēkšņi, un es, es saprotu, ka tas Dievs arī man palīdzē. Pēkšņi, es redzu man zem kājām, tāda tā kā braucis traktoriņš. Es eju, eju tālāk visai atkal. Atkal tā kā, un pa tām sliedītēm es atnācu līdz tai sāģai. Un tad tur ir tā, ja ir tad buram, tad ej vienalga, kurā tev pieņems. Es gāju pirmajā mājā, tur bija latvieši. Tad tur mani varoja un, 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 un rīvēja spirt un visko. Es paliku dzīvi. Es to sapratu tad, kad es sāku ticēt Kristum jau šeit Latvijā, ka viņš man izglāba, ka viņš man neļauj aiziet. Bet bija ļoti smagi. Tam, ka mamma strādāja 2 darbus, man vajadzēja kā vecākai pieskatīt tos bērnus. Bija dažādi. Un tad es domāju tā. Un bieži domāju, ka mamma, lai mamītei būtu vieglāk, tur bija dziļa aka, es iemetīšos tur, un mammai būs vieglāk ka 2 bērniem. Kā es eju uz to aku, tā tur cilvēki, kā es eju, atkal man nesanāca. Es vienkārši biju izmisumā, gribēju tiešām, negribēju dzīvot. Un tad no, sanāca tā, ka mammai viens brālis kara invalīds, un viens brālis krita karā. Un viņa tā kā pamācīja, viņa tur viņa rakstīja uz Maskavu, kad, nu tā, vai ne? Un tad tā kā atļāva braukt līdz 18 gadiem bērniem. Un tur no Rēzeknes bija apciemoja, radus viņu man vienu pašu, atļāva braukt uz Latviju. Es aizbraucu pie Olmītes. Un mani, ja viņi, viņi tikai pēc gada vēl atgriezās. Es 41. gadā, 6. februārīs. Bija grūti, dzīvot nebija kur. Tur, kur bija mūsu māja, pat zeme uzārta. Nekas nebija, nekas, nekas. Nu, kaut kā izgrozīmēs. Un tad viņi man teica tā, tu, meitiņ, esi vecāka, braukt, meklēt, kaut kur dzīvot, braukt. Un, es, un mums tādi brocēnos bija tādi radi, un es
atbraucu uz tiem brocēm nepilngadīgam. Pie viņiem sāku dzīvot, vakar skolā mācījos un gāju jau strādāt celtniecībā nepilngadīgam. Nu, tur 4 stundas celtniecība, lai palīdzētu manējiem. Un tad es Dievs palīdzēju, kad barakā dabūju dzīvokli un tad aizbraucu sarunā atveda mammu ar bērniem. Un tā mēs dzīvojam brocēnus. Jūsu grāmatu vajadzētu rakstīt, jūs rakstiet grāmatu kaut ko, nu, bet tas jau ārprātis, tur grūti pat izstāstīt. Man vairāk neviena nav, es esmu viena, mamma nav, brāds nav, māsa nav, es viena vēl esmu. Un vēl, es ļoti gribēju tēvu satikt, jo viņu vēl aizsūtīja uz Krasnojarsku vēl uz sikļu tur gadiem pēc cietuma, ja? Un es taču aizbraucu, man mamma atļāva, cik man tie gadi bija, 12, es aizbraucu uz to Krasnojarsku, lai satiku tēvu, Dievs saka ar to tā, ka es satiku, ja? Jā, labi, tas baigi labais stāsts, teiksim, tagad nākotnē, jaunatnē, bet te arī, kurus es satieku jau tā kā bērnus, tas iznāk tagad te kaut kur, ja dzīvo 80 gadīgie, ja, tie, viņi jau vairs nav tie pāriek, nu, kam vairāk, 90, jūs kā bērni jau šeit. Nu, kā bērni, jā, jā kā bērni, jau visi, kā saka, tas jāatprāt, bet, nu, cito jauki, paldies jums.